par ego autoritāti, kas ir manifestējošā. Proti šis audio būs tieši manifestoriem, iniciētājiem, kuriem ir ego centrs definēts, un tā tad nav neviens cits centrs no apakšējiem centriem iekrāsots. Proti tev nebūs ne emociju centrs, nu, ne saknes centrs, ne liesas centrs, neviens no šiem centriem tev nebūs definēts. Nu, protams, sakrālais pats par sevi, jo tas nav nevienam manifestoram. Nu, lūk, bet tev ir tātad sirds savienota, visticam, nu, tā kā savienojas ar kaklu, ja? Jo savādāk tu nebūtu manifestors. Un sirds tātad arī ir viens no motorcentriem, ļoti spēcīgs motorcentrs. Un sirds runā par to, ko mēs gribam. Un šī autoritāte ir, nu, izceļās, jā, ar to, ka tava sirds savienojas ar kaklu. Un tā tad ir svarīgi runāt un izpausties tātad verbāli, jā, un dzirdēt, ko tu pasaki. Un tajā, ko tu pasaki, mīt tā tava patiesība. Un tā nav tāda runāšana, kur tu runā no prāta, jā, kur prāts saka, kas tev ir jādara un jā, tā kā nekas caur prātu nebūs paties tev. Tur, kur tu runā no sirds. Un ja tu esi šis ego manifestors, vai tu pazīsti kādu ego manifestoru, tad tu noteikti esi redzējis, kā viņš runā no sirds. Un pēc būtības, jebkurš manifestors, kuram ir definēta sirds, ja, viņš arī nu, var sajust, kā šie manifestori runā caur šo savu sirds centru kaut kādos mirkļos. Bet ne visiem tas būs, tā būs tā lēma pieņemšana. Bet šiem, tieši šiem manifestoriem, šiem iniciētājiem, kuriem nav neviens no tiem apakšējiem centriem definēts, bet ir šis gribas centrs, ja, viņiem ir jārunā šeit un tagad mirklī, jā, un tas nav par to, ko tev vajadzētu teikt, jā, ko tevs prāts saka, ka tev būtu jāsaka, jā, tas tā kā tu nevari kontrolēt, tas nav par tādu kontrolētu runāšanu, jo tad, kad tu kontrolē to runāšanu, viņa vienmēr būs tāda kā, nu, viltus es runāšana, jā, jo nu, kā jau saku, viltus es runāts ar prātu, to es iepriekš jau kaut kādos ievada audio teicu. Nu, lūk. Un tāpēc arī ir interesanti paskatīties, kas ir tās lietas, ko tu kādreiz, nu, tā kā izšpļauji mirkļa impulsā, jā? Jo tās lietas, ko tu izšpļauji, tā visticamākais ir tā tava īstākā patiesība. Jo tas ir apgājis to prātu, tas ir kaut kas, kas nāk vienkārši, ka pat taisno ārā no tavas sirds, jā? Un tā ir tava autoritāte. Tas ir tas, kas tev ir jāsadzird sava sirds. Tev ir jāsadzird sava sirds. Un, ja tu mēģināsi izdomāt, ko tev teikt, kā tev sacīt, un vispār, man liekas, ka manifestori, es patiesībā, man liekas, tie manifestori, kurus es zinu, kas, nu, kaut ko publiski uzstājas, runā, pasniedz, nu, viņi parasti runā tā kā, nu, on the spot, jā, tā kā šeit un tagad un uz vietas diezgan tā kā improvizē, kas viņiem nāk, tas nāk. Labi, varbūt kādam no viņiem ir kaut kāds skripts, kaut ko viņi tur uzrakstījuši, jā, kaut kādu plānu, īpaši, nu, piemēram, arī tā kā es esmu tāda ļoti plūstoša savā izpausmē, jā, un es vienkārši zinu, ja man nebūs plāns, es varu ļoti, ļoti aizvirzīties, tāpēc man ir svarīgi, lai man kaut kāds plāns ir, bet, nu, lielākā daļa gadījumā man viņa nav, jā, teikšu godīgi, man, nu, nav arī tagad, es runāju un man nav priekšā kaut kāds konkrēts plāns, man ir sarakstītas autoritātes, man ir tie punkti galvenie, kas ir jāpasaka, jā, bet vienlaikus es nezinu, ko es teikšu, kā man tas sanāks, un vienkārši kā sanāk, tā sanāk, un es zinu, ka tas ir īstākais veids, kā arī ir jāsanāk, lai tu to varētu uztvert tieši tā, kā ir nepieciešams. Un katrā ziņā, ja tu šo klausies, un tu esi šis ego manifestors, tad padomā, cik bieži vispār tu kontrolē, un vai tu kontrolē, vai tu raksti melnrakstu uz tam, ko tu taisies teikt, jā, ja saproti, tu, kā manifestors šeit esi, lai ietekmētu. Tev vienmēr ir ietekme. Vienmēr. Un tāpēc tev ir ļoti svarīgi paļauties uz to savu sirdi, uz to, kas tev ir sakāms, un ka tā ir tava patiesība. Un ja tu esi manifestors, ego manifestors, kurš dara kaut ko publiskā laukā, kurš, es nezinu, tur domā, kā varētu piesaistīt auditoriju, par ko runāt, ko darīt, atbilde ļoti vienkārša, runā par to, kas tevi ir uz sirds, un runā no sirds, tas ir tieši tik vienkārši, un es zinu, ka vienlaikus tas arī var nebūt tik vienkārši, jā. Ja?
Bet tā kā padoties tai savai balsī, patiesība ir tavā balsī. Un tieši tavā balsī slēpjas tā ietekme lielākā. Jā. Un tu nevari tiešām ar prātu izdomāt, kas tev ir jāsaka un kā tev ir jāsaka. Jo tev ir ļoti daudz atvērtības un tas viss ietekmē. Tas viss ietekmē. Tie viltus es var ļoti ietekmēt. Tavs prāts var runāt caur tiem. Nu, kamēr tu neesi iemācījies gudrību tajos centros. Nu, lūk. Un tāpēc tava balss ir tā, kas iniciē. Tava balss ir tā, kas vada tavu dzīvi. Pa lielam, man ļoti patīk, ka Rauru Hu arī teica par šo, ka tava balss vada un tu seko. Ah, cik tas ir spēcīgi un pilnīgi tirpiņas pāršļē par kauliem. Tāpēc paļaujies uz to, kas nāk caur tevi. Paļaujies uz savu balsi. Un zini, tā kā šī ir ego autoritāte, jā, viņš jau pasaka priekšā, ka kaut kādā ziņā te ir ļoti arī svarīgi ieklausīties savos es gribu, es vēlos, jā. Un tiešām arī saklausīt, kas ir tās tavas īstās un patiesās sirds vēlmes un kas ir prāta vēlmes. Jā, jo mūsu prātam arī ir visādas vēlmes, bet saklausīt savas īstās vēlmes. Un bieži vien, tā kā jau šis nosaukums pasaka priekšā, citiem cilvēkiem var būt sajūta, ka tu esi tāds ļoti egoistisks, un tu domā tikai par sevi, un tev ir tikai tas, ko tu gribi, ja, un da-da-da, un varbūt var rasties sajūta, ka tev ir viena alga, kas ir vajadzīgs citiem, ja. Bet redzi, tev, nu, tas nav viegli īstenībā, jā, tāpēc, ka pēc būtības tev ir jāsako tam, ko tu gribi, kas tev ir vajadzīgs, tev nav jādomā par to, kas ir vajadzīgs citiem, nu, protams, ir kaut kādas citas lietas kartē, kas par to arī runāt var, jā, nu, nezinu, ja tev ir kaut kādi 27. Vārti, vai tev kaut kādi tur, nezinu, tur 49.19, tur tajā kanālā kaut kas tur notiek, nu, respektīvi, ir vairākas lietas citas kartē, kur, protams, arī, nu, protams, tu ņem sev vērā citu vajadzības un tam līdzīgi, un varbūt tendences, jā, tur ļoti rūpēties par citiem un arī par viņiem tur, nu, tā kā, viss kaut kas vēl varbūt tavā kartē cits, bet pēc būtības šī ir tava autoritāte, tev primāri ir jāklausās, ko tu gribi. Un šis ir diezgan izaicinoši, tu esi, piemēram, mamma, jo, ja tev ir mazi bērni, jo parasti jau, nu, kā jau mums ir parasti bērni jānoliek priekšplānā, vai ne, un ir ļoti grūti, ļoti izaicinoši mamām izvēlēties sevi, bet tev ir jāizvēlas pēc būtības sevi, tev ir, nu, tā kā jāsaprot. Nu, es nesaku, kad ir jāizbrīd savu bērni, ja? Bet, nu, ir jā, ļoti, ļoti jāmācās sevi nolikt pirmajā vietā, jo savādāk, tad, kad mēs nesakojam šai autoritātei, ja, ka mēs nedzīvojam saskaņā ar to, un īpaši, ja tev ir šis spēcīgais sirds motors, kurš piedevām vada tavu dzīvi, ja? Bet tu nedzīvo saskaņā ar to. Ja tu neklaus savai sirdī, ja tu neklaus, ja tu, tā kā, tu pati runā, bet tu nedari to, ko tu runā, jā, tad tu dzīvo pret sevi ļoti. Nu, tu nedzīvo sevi pēc būtības. Tajos mirkļos, ka tev nāk uz āru tā tava patiesība, bet 99%, ja tu viņai, piemēram, nesako nemaz, tad pirmkārt, es teiktu, ka var arī būt ļoti daudz, tieši, nu, ņemot vērā, ka katrs centrs ir saistīts ar kaut kādu orgānu, jā, tad īstenībā sirds varētu būt arī pirmā vieta, kur tu vari just kaut ko ar veselību tajā mirklī, ka tu, nu, nedzīvo saskaņā ar šo savu autoritāti, ka tu nesako savu, jo tu zini, ko tava sirds vēlās, tu zini, kas ir tavas patiesās vēlmes, bet vienlaikus varbūt tu klausīsies un teiksi, oh, nē, es nezinu gan, protams, ja tu esi gadiem tās apspiedusi vai apspiedis, ja tu neesi ļāvis tam izpausties, nu, protams, tev varbūt sajūta, ka tu nezini, tāpēc, ka tavs prāts runā visu laiku skaļāk, viņš saka, ka viņš zina labāk, bet tikai tava sirds zina. Un šeit kāds man ir ieteikums, te arī tu noteikti vari vispār dziedāšanu, jebkura manifestoram, jebkādi balss treniņi, kur mēs attīstam savu balsi, kur mēs fingrinam balsi, iet pie vokālā pedagoga, var ne tikai tie, kas ir mūziķi, ja, bet jebkurš parastais cilvēks, ja, ļoti var iemācīties strādāt ar savu balsi un pārvaldīt to savu balsi, un tas viss noteikti būtu ieteicams vienalga, kaut vai iet un folklors kopā dziedāt, ja, kas arī nu, atbrīvo to savu balsi, ļaut viņai plūst, jebkādi, vispār arī kaut kādas elpošanas, ja ļautai skaņai nākt ar savu rīkli, tā kā atbrīvot to rīkli, ja tu esi manifestors un ja tu jūti, ka tava
Nu, ka tavs kakla centrs ir bloķēts, jā, ka tu tā kā neļauj izpausties sev, neļauj, ja tu esi manifestors, kurš nerunā, kurš slāpē savu balsi, kuram liekas, ka viņš ir par daudz vai vēl kaut kas, tad tu nedzīvo sevi. Un tāpēc tev ir jāļauj tavai balsī tevi vadīt. Un tu vari trenēties mājās, sākumā, jā, runāt ar sevi, dziedāt ar sevi, tu vari rakstīt audio message uz sev, jā, voice memos izmantot. Un tad, kad tu runāsi ar sevi, pirmkārt, tu pieradīsi pie savas balss, tikai tad, kad tu iemīli savu balsi, tu vari tā kā patiesi, nu tā, tā vietekma uzreiz pilnīgi ir citā līmenī uzreiz jau, jā. Un tur tu sadzirdēsi. Runājot, tu sadzirdēsi savu patiesību. Un ja tev tas liekas kaut kas pilnīgi muļķīgs runāt pašam ar sevi, es tevi izaicinu vienkārši pamēģini. Sāc. Protams, ka tas būs muļķīgi varbūt pirmajās reizēs, ja tu nekad neesi, nezinu, sēdējis, ierakstījis kādu video vai, nu, whatever, ja? Tev nav jāiet un jāpublicēt tas nekur. Tu vienkārši to dari priekš sevis, lai sadzirdētu savu patiesību. Un bieži vien, tāpēc šī patiesība vislabāk iznāk laukā, tur, kur tu esi ar tiem saviem tuvākajiem un uzticākajiem cilvēkiem, ja? Kur tev nav jādomā, ko tu pateiksi un kā tu pateiksi. Ja tur tu vienmēr pasaki savu patiesību. Tur tu esi tieši, tur tu esi drošs. Bet vai tu tāds esi visur? Un tev būtu jābūt tādam visur, ja tu esi šis ego manifestors. Nu, lūk, tā kā mans aicinājums vienkārši tiešām klausīties savā sirdī, tajās savās sirds dziļākajās vēlmēs, jā, un vienkārši runā, ko tu esi izlēmis. Tā tava balss tevi informēs, jā. Tā kā tavi lēmumi nāk no tavas sirds, tava lēmumi pieņemšana nāk no es gribu, jā, es vēlos. Mana patiesība ir tāda, nu tas mana patiesība, viņš kaut kā varbūt neskan tā, nu, tu to savu patiesību vienkārši izrunāsi runājot, jā, un tu sapratīsi, ko tu gribi un kas tev ir jādara, jā, bet tas viss notiek tajā procesā, ka tu runā un tu ļauj tai balsī vienkārši nākt, es tāpēc žestikulēju tagad rakstot šo ierakstu, nebūs video, ir tikai audio, bet, jā, tā kā runā, tas tev ir jādara, jā, un, padalies savās sajūtās, ja tu esi viens no šiem reti sastopajiem tipiem, ego manifestors, padalies, kā tu jūties. Un vispār, es tev, ja tu klausies šo Telegram kanālā, te ir opcija ielikt arī audio komentārus, un noteikti, ja tu esi ego manifestors, es gribētu dzirdēt tevi balsī. Man liekas, tas ir tik spēcīgi, dzirdēt manifestors balsī, un galvenais, kad... Katra manifestora būtu jāapzinās, cik viņa balss ir spēcīga, jo kamēr viņš to neapzinās, viņš nevar iekāpt savā spēkā. Visi citi jau to sen apzinās. Parasti, kad es dzirdu manifestors, kas man, ja man nu, manifestors sūta audio ziņas, ko viņi bieži dara, kas ir forši, es vienmēr saku, kā man patīk klausīties manifestoros. Un es neesmu ego manifestori, bet man arī definēta sirds, un es kādreiz nevarēju iedomāties, ka cilvēkiem varētu patikt manī klausīties. Un ka manam sakāmajam varētu būt ietekme. Un es teiktu, ka tā apzināšanās, nu, sava spēka apzināšanās, un vispār tā kā sava cilvēka dizaina apzināšanās, ļoti, ļoti daudz ko mainīja manā dzīvē. Un es domāju, ka iespējams, ka daudzi neticētu, ja es teiktu, ka man vēl pirms es nezinu, cik... fun fact, jā, es esmu piedalījusies, kas tas ir realitāte, ne, realitātes šos tas nav, konkursā, nu, vārds sakot, dziedājas televīzijā skatuvis kopā ar savu ģimeni, bija tāds dziedošo ģimeņu šovs kādreiz, un tajā laikā tas nebija, nemaz, nu, tā kā labi, tas bija kaut kādus jau gadus, nezinu, 10 vairāk atpakaļ, bet, nu, 10 gadus atpakaļ laikam, bet tajā laikā, man īstenībā bija ļoti liela kompleksa par savu balsi. Man vispār likās ārprāts, kāds man ir akcents, nedod dievs, kāds man tur tagad... Nu, es vienmēr izvairījos, var sakot, no tā mikrofona savā sejā. Kāds vienmēr man to mikrofonu gribēja iebāst sejā, jā? Un tas ir bijis vienmēr. Vai es eju pa ielu, mani vienmēr noķer kaut kādu intervētāju, kaut kas. Bet es vienmēr esmu... Nu, tā kā man ir... Es vienmēr esmu izvairījusies no runāšanas kādreiz. Jo man ir licies ārprāts, es taču briesmīgi izklausos.
nu, man ir vecāki no Latgales, ja, un to noteikti var dzirdēt manā balsī. Un, un es kādreiz par to ļoti, nu, man likās, ārprāts, man ir tāds akcents, es taču vispār man ir jāiet uz kaut kādiem kursiem, kurus var iemācīties latviski pareizi runāt, ja, bez akcenta. Un es vispār nevarēju pieņemt to, ka man ir kaut kāds, kaut kāds šis, jā, tāda lauzītāka runa, ja, un... Bet piemēram tagad es to, nu tas ir kaut kas, kas runā par manām saknēm, kas mani savieno ar manu dzimtu, manā balsī, manā akcentā, manā dialektā. Tur slēpjas mans spēks, un ļoti liels spēks, un īstenībā man to vajadzēja ieraudzīt, lai es to, nu jā, lai, ja kādreiz man kāds par to kaut ko, nu ja kāds man kaut ko pateikt, tas man ļoti sāpētu, tas man ļoti tā kā sāpinātu, jo tas būtu man tāds kā ahilē papēdis, jā. Tagad man ir pilnīgi vienalga, ko cilvēks saka par manu balsi, jo tas, kuram neveik, tas neklausīsies. Un, un kāpēc es šo tagad stāstu tieši šeit, tieši pie šīs autoritātes? Tāpēc, ka ja tu esi ego manifestors, un ja tev arī ir tāda sajūta, kaut kāda, kaut kāds limitējošais priekšats par savu balsi, ka kaut kas tur nav, un tu tev nepatīk, kā tu izklausies, vai vēl kaut kas, dari visu iespējamo, lai tu sāktu iemīlēt savu balsi. Un ej kaut vai dziedāt, pat ja tu nejūti sevi kā dziedātāju. Es arī sevi nekad neesmu jūtis uz dziedāt, nu, kā dziedātāju baigo, jā. Jo es noteikti esmu tā, kas no visām savām māsām dzied vissliktāk, un neviens nevienu solo no manis arī nesagaidīja arī tajā dziedošo ģimeņu šovā, jā, kā man kaut kas teica. Es gaidīju, kad būs tavs solo. Un, protams, ka tāds mirklis nepienāca, jo es, nu, es neesmu visu savu dzīvi pavadījusi dziedot, jā. Bet atšķirība no savām māsām, kuras tiešām ļoti daudz dzied un ļoti brīnišķīgi dzied. Un mēs ar mammu, mana mamma arī ir manifestors, un mēs esam tās, kuras vismazāk dzied un pēc būtības viss sliktāk droši vien dzied savā ģimenē. Bet, nu, bet mēs varam dziedāt, jā. Jā, bet ir sava balss jāiemīl. Un nav svarīgi, cik labi vai slikti tu dziedi, galvenais tā pārliecība. Un, piemēram, kad es skatos savu mammu, kur ir manifestors, viņa arī, protams, viņa ir no Latgales, viņai arī ir šis akcents, viņa, bet viņa ir vienmēr runājusi, viņa ir vienmēr runājusi, viņa lasa dzēju, viņa ir muzeja vadītāja, kādreiz strādā arī par muzeja vadītāju, viņa ir bijusi skolotāja, un viņa visu dzīvi ir runājusi, un vienmēr, kad ir bijusi, viņa ir ļoti daudz uzsādos video sižetos arī bijusi televīzijā, kaut kur vienmēr viņa ir, nu, tā kā savā ieņemama amata dēļ, droši vien kaut ko vienmēr komentējusi un stāstījusi, un īstenībā, kad es tagad uz to paskatos, es domāju, vau, tik forši, jo, nu, mums ir kā tas izējais punkts, varētu teikt, ir viens, jā, bet viņa nekād to nav, nu, tā kā, viņa nav slāpējusi savu balsi, to es gribu teikt. Un man liekas, esmu priecīga, pateicīga, kad man ir bijusi iespēja augt kopā ar mammu, kur ir manifestors, un kur ir ļāvusi savai balsī plūst un skanēt, un viņa ir dziedājusi, ja, pat ja varbūt viņa arī ir apzinājusies, ka viņa nemaz nav tur tik laba dziedātāja, ja, bet viņa ir gājusi un šo savu balsi arī trenējusi. Un tāpēc arī tev, ja tu esi manifestors, es tev iesaku to darīt, tāpēc, ka tavā balsī ir spēks, un spēks nav tajā, cik tu labi var izdziedāt kādu noti, vai ar kādu akcentu vai neakcentu, tu kaut ko pasaki. Bet spēks ir tajā vibrācijā, kas nāk caur tavu balsi. Spēks ir tajā, no tavas sirds nāk šis spēks milzīgais. Un tikai tu to vari nodot. Tikai manifestoram ir tāda ietekme. Jā, es nezinu, kāpēc šis iznāca viss šeit ārā, šeit pie šī ego autoritātes ierakstu. Un ārprāts, viņš ir 18 minūtes garš. Es biju domājis, ka man tas sanāks knapi 5 minūtes kaut ko par šo pastāstīt, bet redz, kā sanāca daudz. Tas ir tas stāsts. Es nekad nezinu, ko es teikšu, un es vienkārši runāju. Tā kā es ceru, ka tas bija noderīgi, un jā, noteikti padalies savās sajūtās. Un jā, ja tu klausies Telegramā, tad ieraksti audio. Tu vari ierakstīt audio ziņā savu sajūtu par šo autoritāti. Tas būs, varbūt, kādam tas būs izaicinājums, kādam tas būs iespēja sevi izpaust, jo manifestoriem patīk sevi izpaust un vēl parunāt un, un parunāt par sevi, ja, tā kā, kuram manifestoram nepatīk parunāt par sevi. Protams, atkal ir jāskatās uz daudzām citām lietām kartē, un bieži vien, varbūt, arī astroloģi ir tāda, kur kaut kas ir tāds ļoti, ka gribas slēpties un ir tāda lielāka introversija un tamlīdzīga, bet, jā, lielos vilcienos. Balss ir tavs spēks. Un, kad tu pieņem lēmumus, tad arī atceries, ka tava balss ir tā, kas vada, un tu vienkārši seko. Tāpēc paļaujies,
paļaujies, ko saka tava balss. Paldies tev!